Iepriekšējā reizē mēs šeit viesojāmies jūlija beigās, kad nesen tika uzsākti rekonstrukcijas darbi. Šoreiz esmu nodrošinājusies ar ķīveri un došos iekšā paskatīties, kādi darbi ir paveikti un kā notiek darbu attīstība. Jau ieejot pa Firkspedvales kungu mājas durvīm ir redzams, ka paveikts daudz un arī darba darītāji zum kā bites, katrs veicot sev uzticēto darbu. Kā dzīsto Jārs Arvīds Feldbergs, visi darbi ļoti strauji iet uz priekšu un pēc plāna nekas nav iekavēts. O Jārs atzīst, ka ļoti paveicies ar laika apstākļiem, nav līs lietus, tāpēc veiksmīgi paspēja noņemt veco jumtu, uzlikt jaunas sijas, spāres un jumtu noklāt ar dakstiņiem. Pašlaik, tā kā jumts ir gatavs, ja, tad notiek iekšā, iekšējie darbi, apdaras darbi, tie gan ventilācijas, kanalizācijas, apkures, un tūliņ pat arī jau sāksies arī apdaras darbi, kā apmešana, krāsošana. Ja. Nu, pašlaik šī ir viena no četrām tādām būtiskākām radošajām telpām, kura paredzēt mākslinieku darbnīca ir. Te ir šajās darbnīcās paredzēts, ka strādās gan gleznotāji, grafiķi, fotogrāfi, nu, un arī dažādi citāli vizuālās mākslas nozares mākslinieki. Nu, pamatā viss ir tā, kā ir arī projektā iecerēts. Ja, ir, ja nu jāveic dažādas korekcijas, kas parādījās darba gaitā, kad atsedzot griestus, ja, tika atklāt, kad vairāki trupējuši sijas bojātas vai starpsienas, ja, nu, tad tur vajadzēja veikt šādas tādas izmaiņas. Lai Pedvales mākslas parka apmeklētāji varētu apjaust, kāda Firkspedvales mūža izskatījusies agrāk un kāda tā būs pēc renovācijas, darbiem, Ojārs izveidojas izstādi, kuru joprojām var apskatīt ik viens interesants. Pagājušā gadā sarīkoju tādu izstādi uz planšetēm, kurā ir attēlots šīs mūžas vēsture zināmaja no vairāku gadsimtu garumā, un kas šeit ir dzīvojuši, kas šeit noticis, kā es te ierados, kā sākās pirmās mākslinieciskās aktivitātes un arī projekts, kā tas viss izskatīsies, kad būs gatavs. Lai gan šķiet, ka darbi ir ļoti strauji, mūžu plānots pabeigt vien šī gada decembrī. Kad noteikti tikšot organizēts kāds svinīgs pasākums, Ojārs gan saka, ka par to vēl pāragri domāt. Plānojas, kad jau 20. gada pavasarī, vasarā, sāks ierasties pirmie mākslinieki un notiks pirmie pasākumi, ja. Nu, un jāsagaida ievzied laiks, ja, un tas varētu būt 2020. Gada maija mēnesis. Mēs turpināsim sekot līdzi tam, kas notiek Firkspedvales mūžā un noteikti tur paviesosimies atkal. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.